Re, viss ēters ir te! Vasarā ir dažādas pazīmes – klimatiskas, kalendāras un arī festivālas pazīmes, ja tā varētu teikt. Vismaz pilsētas tieši tādu īsto vasaras garšu atklāja ar savu kultūras programmu piedāvājumu. Un Rīgā vasara šajā ziņā nu pat tikai sākas. Jā, ar ieskaņu vakar Vērmanas dārzā un rīt gaidāmajiem notikumiem Viesturdārzā un Vecmilgrāvī aizsākas Rīgas vasaras kultūras programma, kas jūlijā un augustā svētku mirkļus pilsētas parkos, ielās un apkaimēs piedāvās nu, plašā spektrā. Tieši tā. Un mēs šorīt jau iezīmēsim skaniski un vārdiski gaidāmo svētkos ar mūsu viesiem. Tā ir Zane Auškāpa no Ziemeļrīgas kultūras apvienības. Labrīt. Labrīt. Un arī mūziķu grupa Nīlīles vadībā šeit. Jā, tā jāsaka. Jā. Nīles Īle, Mājas Ejā, Nīle, Edgars Jansons, Fabijas Nils Īle, pareizi pateicu. Jā. Kukli. Zane, varbūt sākumā par to, kā mēs to Rīgas vasaru vispār sajutīsim kopumā, iezīmējot tādu rāmīti. Apmēram, tas būs katru nedēļas nogali vai izretis, nu, cik tad blīvs tas Rīgas vasaras svētku risinājums priekšā? Nu, šogad Rīgas vasara būs ļoti blīva. Kā jau vakardien šī te, kā jūs teicāt, festivāla atklāšanā minēja vairāk kā 150 pasākumi līdz pat augusta beigām. Un kas ir ļoti, ļoti, manuprāt, jauki, ka šogad tie ir, nav koncentrēti tikai Rīgas centrā. Protams, tur arī notiks pasākumi, bet mēs ejam pie iedzīvotājiem. Un tie būs svētki, kas notiks apkaimēs, apkaimju svētki, un ar, sāksim jau rītā ar Vecmilgrāvi. Par Vecmilgrāvi arī tūdaļ veicāsim. Es tikai domāju, jūs pārstāvāt tiešām Vecmilgrāvi pusi Ziemeļrīgas kultūras apvienību. Par tām apkaimēm kopumā, kā jums šķiet, vai tā ir, nu, tas ir magnēts arī cilvēkiem no citām vietām, citām apkaimēm? Tas ir sanāk vairāk kā svētki vietējiem. Kāda tā kustība, droši vien kaut kāda pieredze ir drusku arī bijusi par to. Kas ir tipiskā publika šādus? Lielākā daļa, protams, ir vietējie. Nu, būsim godīgi, ja nav nekur tālu jāiet, tas ir daudz vienkāršāk to cilvēku dabūt. Bet to jau visu nosaka arī tā kultūras programma. Nu, Rīga nav tik liela, lai tu nevarētu apmeklēt visus šos apkaimju svētkus. Tad sākam ar Vecmilgrāvi, tad ir Āgenskalns, ir Maskavas Forštata, ir Imanta, Purciems, Pļaunieki. Tā kā tas jau viss ir rokas stiepiena attālumā. Un ja mēs ieskicējam jau tuvāk tiešām to Vecmilgrāvi programmu, ar ko tad gan vietējiem, gan ciemiņiem, varbūt kāds pirmoreiz aizbrauks uz Vecmilgrāvi jāreikinās, ko tur visu varēs sataustīt, saredzēt, sadzirdēt? Nu, Vecmilgrāvi apkaimes svētkus mēs šogad svinam Zvejnieku svētku zīmē, jo Zvejnieku svētki tātad, ka jūs jau arī stāstījāt, visur Latvijā notiek rīt, arī pie mums Vecmilgrāvī. Vecmilgrāvis vēsturiski ir vecs, sens zvejnieku ciemats, tieši tāpēc arī mēs šo tradīciju gribam sākt iedzīvināt. Un jau no pulkstens 12. Ziemeļblāzmas pils parkā divas skatuves, plaša programma līdz pat 21:30 līdz krēslai, kad mēs noslēgsim šo pasākumu ar kārtīgu zaļumbāli, ar grupu Kredo leģendāro. Bet visas dienas garumā gaidīsim ģimenes, būs ko darīt bērniem, būs ko darīt pieaugušajiem. Pie mums šogad ciemosies jau šeit redzamā grupa, protams. Arī Dixilands pie mums būs. Cilvēki varēs paskatīties, kā iet šobrīd mūsu amatieru kolektīviem, tieši kultūras pils Ziemeļblāzma. Tā kā programma būs ļoti, ļoti plaša, radošās darbnīcas, sportiskas aktivitātes, piepūšuma atrakcija, burbuļi un tā tālāk. Varbūt tiešām ritma sekcijas meistariem uzreiz arī vaicājums. Svētkiem piemērotākais skanējums, Nīle, kāds tad tas ir vairāk ritmisks, melodisks vai nu, galvenais profesionāls? Jā, es domāju, ka svētki viņi ietver sevi ļoti daudzpusīgu to atdevi. Ja? Un lai cilvēks viņam vajag kaut kādu minimālu, bet tomēr izvēli. Un tāpēc mēs esam kā viena sadaļa no tā visa kopuma. Un es domāju, mēs būsim atkal kā tāda rozīne, iekš fantastiskas, garšīgas maizītes, nu, kura ir pilna tādām rozīnītēm.
Un es domāju, tiem cilvēkiem varētu būt tikai prieks baudīt to noskaņu. Skaisti pateicāt, nevis kaut kāds ķirsis vai kaut kas uz tortes, bet maizītē iekšā. Jā, jo tur jau ir gatavs, jau sagatavs. Cepums ir silts. Starp citu, es lasu, ka džamba un dunduns. Jā, jūs pārstāvat dažādas. Jā, nevis dundurs vai dunduks, jā, bet dundun. Dunduns, jā. Tā specifika, ko mēs dzirdēsim tagad, varbūt ir kaut kāds vajadzīgs... Nu, sākotnēji ievads, lai zināt, kam pievērst uzmanību, kas klausīsies tagad jūs sagatavot to priekšnesu, kas ir no džambām vai dunduna izvilināms. Es domāju, tas ir tāds jau sen, jau Latvijā jau tāds, jau, nu, kas ir sen, nu, 30 vairāk gadi, kad tas jau Latvijā ir tā darbojies, šis te džambē un dundun un dažādi citādu smalkāki instrumentu, kā saka, nu, skaņas. Tas ir maksimāli kustīgs, dzīves, runājošs, saistošs, dejojams un, nu, protams, lidojošs. Mēs to Rozīni varam pagaršot šorīt. Ritmiskā lidojumā kopā ar Rozīni. Jā. Lūdzu. Ačiem amoreta, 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 ačiem am